diezgan maz izdevības tika Jelgavas komandai dotas, ja? Teiksim, no aizsardzības viedokļa. Nu, un cik spējām, paši veidojām tos uzbrukumus, bet nu, pret tik spēcīgi pretinieku kā Jelgava, nu, tas teiksim, ir grūti izdarāms. Ja? Bet ņemot vērā, ka mums ceļš ir tāds, ka mēs veidojam jaunu komandu ar jauniem spēlētājiem, un mums nav uzdevums iekļūt augstākajā līgā. Un cerams, ka Jelgava iegūs šo ceļzīmi sīvā cīņā vai ar citām komandām, un jo viņi to ir pelnījuši. Un mēs risinām savus uzdevumus. Mēs centāmies kaut kur ar pusspēku, pirmajā puslaikā tīpaši ar pusspēku, radīt sev tos momentus un uzvarēt spēli. Bet pretnieks mēs to nedēļu, man ļoti patika viņu tāds noskaņojums un tādu pašadēvu katrā epizodē. Un es arī pārtraukumā komandā teicu, ka es tā īsti nesaprotu, kur komanda cīnās par pirmā vietu, Aldi vai mēs, jo tās emocijas bija dažādas. Jo Aldi aizcierās aiz katras bundes, aiz katru momentu. Katru tiesnešu lēmumu ar emocijām sagaidījumu, un šīs emocijas mazliet pietrūka. Un principā var teikt arī tas, ka nu, bija jāspēlē ātrāks futbols. Bija jāspēlē ātrāks futbols, un tas ātrums, ko mēs piedāvājam, Aldi ar to tik galā. Un, lai gan mums bija ļoti, ļoti, nu, manuprāt, ļoti liela bumbas kontrola, reāli līdz momentiem tas neaizveda. Un kaut gan arī aptuveni nevar teikt, ka izņemot to golu situāciju bija ļoti daudz momentu, bet arī mums šodien momentu nebija īpaši daudz, tāpēc nu, viens puses var teikt, ka mums paveicās, ka mēs spēles beigās iestām šo 11 mūsu soli citiem, bet otrs puses var teikt, ka rezultāts ir likums sakarīgs. To tās spēles, ko rādīja abas komandas, Aldi bija pelnījusi punktu par pašadēju un par tādu pacietību. Nu, mēs tomēr vairāk spēlējām ar bumbu, vairāk kontrolējām un tos savus vienas vārtus mums vajadzīja iesist. Galvenais ir noskaņojums, disciplīna, un kad tie ir līderi, katrs var parādīt jaunais, ko māst. Bija jāizpilda treneru aizsardzībā dotie norādījumi, ko es uzskatu, ka aizsardzība izdarīja. Un bija uzdots, nu, uzdevums bija pretuzbrukumi. Čučuť nada bija dažāt sapernika, для того, чтобы забить этот второй гол. Вот. Нам не хватило всего лишь, я думаю, 5 минут. Nu, nav pirmajā līgā šobrīd komandas, kas ir galvas ties pārāk par pārējām vai pat pusgalvas ties pārāk par pārējām. Viena sezonas daļa, viena veiksmīgāk nospēlē otri. Principā, jebkura komanda var zaudēt, jebkurā spēlē punktus. Mēs zaudējām pret Preiļiem zaudējām punktus. Aldi pret Preiļiem zaudēja punktus. Kaut kur Aldi atņēma no līderiem, kaut kur mēs. Vinējām, piemēram, to pašu Liepāju. Tā kā Liepāja divas spēles pēc kārtas ir zaudējusi. Tā kā tas viss ir nosacīts.